Svētdien, melodiskās mūzikas raidījumā Vilciens Rīga-Valka, skatītājiem būs iespēja izbaudīt muzikālu vakaru ar Māra Lasmaņa dziesmām, kuras izpildīs Andris Deņaļenko, Valdis Rogainis, Vita Balčinājete un Inguna Kalniņa. Uzzināsiet arī, kas saista šos māksliniekus un kādi ir kopīgi piedzīvojumi ceļā uz koncertiem un amazantas situācijas ikdienā. Lai tie vaļā dvēslēm Rīga klīs.